Turpinot koncertu ceha tēmu, arī es gribu kaut ko bilst. Arī manī gadījās strādāt gan koncertu cehā, gan vēl dažās līgatnes iestādēs jaunībā. Nu, Broņislav, es arī labi atceros. Man atsūtīja praksē uz Padomju saimniecību līgani tā laikā, kur galvenais enerģētiķis bija Laimis Šāvējs. Un pat cik es kaut ko sapratu neatkarības, tad man nozīmē,